savstāvju rituāls ir latviešu tautas tradīcijas maģiskais jaunais gads. Mums latviešiem ir divi jaunie gadi. Viens ir Ziemassvētkos, kad pasaule atrodas pilnīgā klusumā un mēs ieejam jaunā pieredzes ciklā. Un otrs gada sākums ir Jāņos vasaras saulstāvjos, kad pasaule atrodas enerģijas maksimumā. Un mēs taisam rituālu, lai paņemtu tik daudz enerģijas, lai mums pietiek visam gadam. Jo šeit tā enerģija, viņa tieši šī īpašajā saulstāvju naktī, šīs dienās viņas ir bezgala daudz, ir saiknes starp zemi un debesīm. Neatkarīgi no tā ir lietus, spīd saule, pat lietus, šis te magnētisms vēl lielāks, uguns, ūdens. Un mēs izmantojam šo saikni, lai uzņemtu sevī tik daudz spēka un enerģijas, lai pietiktu visam gadam. Šī ir īpaša diena debesu rasa, muluk, tā ir diena. Es tagad nestāstīšu par dienu enerģijām, par visu to, vienkārši pateikšu. Viena no 20 dienām ir diena, kad ūdens satur informāciju, kad caur ūdeni nododās informācija. Kad caur ūdeni nododās spēks, kad caur ūdeni nododās viss, kas ir šīnī zemē, viss, kas ir mūsu senčos, mūsu dvēseles atmiņā, viņš viss ir tanī ūdenī, tur ezerā. Un pēc ziedošanas, pirms staigāšanas pa oglēm, mēs ieiesim šīnī informācijas. Jūrā. Vai varbūt tagad? Pamazām veidojas oglis pirms ziedošanas rituāla, kad beigsies, kad mēs noziedosim, tad būs oglis gatavas, lai mēs attīrījušies, paņēmuši spēku, varētu vienkārši apskatīties, kā šis spēks darbojas. Jo spēks tik ir jāpārbauda, mums šī jāpārliecinās, ka mēs atbraukuši uz rituālu, palikuši stiprāki un drosmīgāki. Pateiksimies Dievam par skaisto laiku silto un silto ezeru un iesim ziedot, vēlēt laimes sev Latvijai, visiem tuvākajiem un dziedāt dziesmas. Mēs tagad ziedosim uguntiņai medutiņu. Metīsiet ugunī pēc tā. Lai visi mums mīļie cilvēki un mēs paši esam laimīgi. Lai starp mums visiem vienmēr valda gaiša enerģija un labas domas. Top! Lai sievām ir viegli mīlēt savus vīrus. Lai būtu, lai to! Lai Latvijā dzimtu daudz baltu bērnu. Lai to! Lai viss, lai viss, kam jātop, lai to! Lai sirdis tīras kā dimanta oliņas. Lai to! Lai to gaisma un spēks. Lai to! Lai pasaulē valda miers. Mēs noziedojuši esam, jāsprauž būs celmi, un mēs tagad liksim tēju, lai varētu visi padzert spēka dzērienu, kas uz spēka celma oglēm vārīts.
Bet tagad dosimies, skatīsimies, kas mums ar oglēm darās. Jā! Rituāla galvenā doma ir, kad mēs nevis lūdzam, lai mums kaut ko iedot, bet mēs pateicamies Dieviņam. Mēs praktiski šo rituālu veidojam, suminam Dievu. Tas ir, pareizāk būtu pateikt, visa daba tā ir Dieva baznīca. Un, kad mēs taisam rituālu, tad mēs atrodamies nevis vienkārši dabā pie ezera, mēs atrodamies Dieva baznīcā. Un mēs suminam Dieviņu kā mākam, ar tiem vārdiem, kas mums ienāk prātā, bet galvenais, lai viņi būtu bez samākslotības, lai viņi būtu patiesi, un tad viss sanāk labi. Kā šodien izdevās, nevaru spriest, to tikai cilvēki var novērtēt. Man galvenais, lai tas, ko es daru, nāk no manas sirds, no manas dvēseles, lai tas nav teātris, lai tas nav kaut kas tād parādīt cilvēkiem, bet lai tas ir, kad viņi, kā mani draugi, kopā ar manīm piedalās šo tas Dieva sumināšanā. Nebija vienkārša diena, un daudz kas negāja vienkārši. Mums no sākuma vajag aizdedzināt dzīvo uguni, kas ir izgājusi caur kamoliņš, kas ir izgājusi caur visu cilvēku rokām. Aizdedzināt uguni vienā vietā, uzokoka celmā, kurā No kurā viņa visu laiku deg un no kurienes viņa tiek aizdesa uz citām vietām. Pret to uguni ir īpaša attieksme, jo viņa dod ogles, kas nededzina tādā, no, uz kurām nevar apdedzināties, iegūt nopietnus apdegumus, jo tā ir svētā uguns, pret kuru mēs attiecamies ar cieņu. No sākuma mēs aizdedzinām uguni, pēc tam mēs aizdedzām sveci no šīs uguns. Kuru mēs ienesam labirintā. Rituāls sākas ar labirintu, tāpēc, kad labirints, kas ir izveidot dzīvības zieda formā, ieiešana viņā ļauj cilvēkam nomierināties, atslēgties no ikdienas uztraukumiem, jo ejot anī labirintā, viņš iet uz savas esības centru, un tas gājiens labirintā ļauj viņam pa īstam sagatavoties tam rituālam. Viņš ieiet labirintā, iziet, un viņš ir gatavs iekļauties rituālā. Šī ir viens no spēka kalniem, ne mazāks kā zilais kalns, Lauvas kalns. Lauvas kalnā ir kādreiz burtniekiem, jeb krīviem, pašā kalna galotnē bija viens no spēcīgākajiem Latvijas ziedokļiem. Kad ienāca krustneši, viņi šo ziedokli aizvēra. Mēs esam strādājuši kalnā, turpat tā nevar iet, jo šo ziedokli vēl sargā. Šinī ziedokļa pašā centrā aug ozols, kā pudelē korķis, un viņš aizver to visu enerģiju ciet. Viņa kalnā ir, bet lai cilvēki nesaprātīgi viņu neizmantotu ļauniem mērķiem, nu, krusnišiem aizver, lai netiek klāt. Un šo te enerģiju ar korķi viņa aiztaisīja. Aiztaisīja zintnieki ar korķi, un tur vēl joprojām viņš ir ciet. Bet šī bija ļoti nozīmīga vieta, kaut vai tas to liecina, kad starp tempļa ordeņa bruņinieki, kas bija starp krustnešiem, viņi mēģināja šo vietu atslēgt. Viņiem apakšā bija sargu vieta, kur viņi ļoti ilgi bija arī zintnieki, kas sadarbojās un piekrita sadarboties ar iekarotājiem. Un templieši ar zintnieku palīdzību mēģināja tikt šai enerģijai klāt un atslēgt šo kalnu. Viņiem tas neizdevās, jo tad varbūt pasauli izskatītos savādāk, ja tas būtu izdevies. Bet viņi saprata, ka šeit ir ļoti nopietns centrs. Viņiem bija izveidota sargu vieta, nevis pašā kalnā, bet vienā citā vietā, enerģētiskāka, kur praktiski viņi veica savus rituālus maģiskos,
Un viņi tik dziļi iegāja šī enerģijā, kaut kādai kalna enerģijas daļai viņi pieslēdzās, kad vēlāk paši vācieši, iekarotāji, viņus nokāva apsūdzot burvestībā, kad šie bruņinieki ir pārdevušies, kā saka, novirzījušies no kristīgā ceļa, aizgājuši pagānu burvestībā, un šeit viņi tika, kas netika nokauts, viņi tika sadedzināti. Tad 14. Gadsimtā viņi šeit strādāja šinī kalnā, saprotot, ka šeit kaut kas ir apslēpts, kaut kāds svētais grāls, kuram jātiek klāt. Bet, diemžēl, varbūt par laimi viņiem tas neizdevās. Viņus pašas apsūdzēja burvestībā un nokāva. Izdzīvoja tikai viens staļa puises vienam no bruņiniekiem. Nu, paši palika dzīves. Visi pārējie, kas šeit strādāja, gan zintnieki, kas sadarbojās ar bruņiniekiem, gan paši bruņinieki, viņi visi tika nokauti. Tie bija pēdējie cilvēki, kas zināja kaut ko, par Lauvas kalnā noslēptajām atslēgām, par to enerģētisko informāciju, kas šeit ir. Bet enerģētiskā informācija ir nopietna, jo šeit, apkārt šim kalnam, bija sargājošie pilskalni ezera otrā pusē. Viens tuvākais pilskalns, viņi atrodas apmēram šie te pilskalni, kur bija sargu torņi. Viņi 2 kilometru attālumā, pusotra 2 kilometru attālumā Lauvas kalnu pilskalnu. Otrā aizsarga josla ir ezers apkārt, viņš pussalā atrodas. Un trešā aizsarga josla ir ļoti daudz mazu svētvietu, kuras mēs saucam par vecajām sargu vietām, kas iet ap kalna perimetru. Tā kā viņš nav vienkārši kalns, un mēs nevelti izvēlamies jau otro gadu saulstāvju rituālu vadīt tieši šeit, jau otro gadu. Jo agrāk es vadīju saulstāvju rituālus Pokaiņos, visi Pokaiņi, jā, ir spēka vieta. Bet, kad es pirmoreiz nokļuvu šeit, es sapratu, ka varbūt šī vieta nav tik milzīgi izplatīta un izziņota kā Pokaiņi, par kuriem visi runā. Bet šeit ir kaut kas īpašs, un mani vilina šeit tieši tas, kad šeit ir tas neatvērtais spēks. Tu zini, ka viņš tenī kalnā ir, tu klāt viņam netiec, bet sajust viņu var to enerģētiku pat caur tām bruņām, kurās viņa ir ieslēgta. Cilvēki saprāca kaut kādu cienestiņu, un rituāla uguns viņa pēc tam tiek izmantota, lai nosvētītu. Cienestiņus, rituāli, uguns. Oj, kāds ir pilns šķīvis, siers krīt ārā, jāsaliek vidū. Un tā svētā uguns, viņa... Lieta ir tāda, ka praktiski vārds jau ir tā cilvēka maģija. Un teiksme saka tā, ka kas ir tā maģija? Maģija ir mūsu vārds, viss, ko mēs izsakam, piepildās. Cilvēki saka, es izsaku vēlēšanās un nepiepildās. Nepiepildās tāpēc, ka mēs ļoti daudz melojam. Kad mēs runājam ne to, ko domājam, mēs izliekamies. Visvienkāršākais, kā iet uz to, lai visi tavi vārdi piepildās, ir censties maksimāli runāt patiesību. Un tad, ja tu runā patiesību un atbrīvojies no meliem, tad tavi vārdi kļūst par maģiskiem vārdiem. Tu vienkārši vari vēlēt, lai mēs vairāk viens otru vēlam. Lai top!